Februāra sākumā Egils Helmanis gan savos sociālajos tīklos, gan Ogres novada domes mājaslapā, gan Ogres muzejā aizvietotā plakātā paziņoja, ka iepriekš izsludinātā Piotra Mavenam piedrošās Rīgas mākslas porcelāna kolekcijas izstāde tomēr nenotiks līdz brīdim, kad būšot nosēdušies politisko pārpratumu putekļi. Tāpat dienā muzejas Facebook ierakstā paziņoja, ka šis nav īstais laiks izstādes veidošanai un nav ētiski šobrīd eksponēt kolekciju, kas pieder Eiropas Savienības sankcijām pakļautai personai. Savukārt Helmanis komentāros paziņoja, viņam esot žēl vilties cilvēkos, ar kuriem būtu gribējis sadarboties. Savu vilšanos viņš neslēp arī šonadēļ paša sasauktajā preses konferencē par iecerēto Ogres novada muzeju reorganizāciju. Nu jā, es vīlies tanī, kad cilvēki, nu tanī brīdī, kad es to piedāvāju, viņiem vajadzēja janvārī nākt ar šo paziņojumu. Nevis pēc manu paziņojumu, kad es nu, atcēlu šo izstādi. Tas ir mans viedoklis, mans subjektīvais viedoklis. Un mēs nevienu, nepat vienu neatriebjamies. Muzeja vadītājs strādā, viņai ir dos uzdevums tikt galā gan ar savu vīru, gan ar pāriem darbiniekiem, kas tur ir iekšā, lai viņi neizplata nepatiesa informācija, lai informācija ir patiesa. Helmanis šomēnes publiski vairāk kārt nosauca Ogres vēstures un mākslas muzeju par novadpētniecības muzeju un uzsvēra, ka tam būtu jānodarbojas ar novadpētniecību, nevis savu hobiju finansēšanu. Savukārt oficiāli doma paziņoja, ka muzejā tiek veikts finanšu un funkciju audits, kā arī izdeva rīkojumu, aizliedzot muzejam komunicēt ar sabiedrību bez saskaņošanas ar domes komunikācijas nodeļu. Tomēr muzeja sabiedrisko attiecību speciāliste Inga Zvirbule de facto stāsta par nedēļas sākumā notikušo muzeja darbinieku tikšanos ar Helmani, kur viņš arī pārmeta. Kāpēc jūs uzreiz neteicāt nē? Es cēlu roku, bet viņš man teica, deva mājienu varbūt ar acīm un seju, ka mans laiks ir beidzies. Bet man ļoti gribējās viņam pajautāt, ja mēs visu muzejs būtu teikuši uzreiz, nebaidoties savu nē, vai viņš arī Piotram Avenam būtu teicis nē, ziniet, muzejs iebilst pret šo jūsu ieceri. Ceturtdienas vakarā pie muzeja notika tā atbalsta akcija Demokrātija ir trausla kā porcelāns, kuras saskaņošanā ar pašvaldību izrādījās visai sarežģīts pasākums. Starp saukļiem bija arī pārmetumi Helmanim par diktatūru un autoritārismu. Tikmēr kultūras ministrs un Nacionālās apvienības valdes loceklis Nauris Punktulis piekdienu sasauca ministrijas muzeju padomes ārkārtas sēdi, lai tajā apspriestu notikumus Ogres vēstures un mākslas muzejā. Tā mēs nonāksim līdz, droši vien līdz kādam rezultātam, ja vismaz šī diskusija noteikti būs kvalitatīvāka nekā savstarpēji tādi uzbrukumi sociālajos tīklos, tas noteikti nebūtu veids, kā risināt šādas lietas. Par Ogres mēra lūloto ideju par Avena porcelāna izstādi kultūras ministrs ar Helmanu joprojām nav runājis, un arī partijas valdes sēdēs viņu pēdējās nedēļās neesot sastapis. Helmanis, kurš iepriekš raidījumā viens pret viens par savu viesošanos pie Avena Madonas novada Klaudju Muižā uzsvēra, ka tikās divi Latvijas pilsoņi, šonadēļ beidzot atklāja, kādā valodā abi sazinājās. Es runāju latviešu valodā, un Piotrs Avens man atbildēja krieviski. Viņš tā kā sapratu visu, kur nevajadzēja jums prarīt? Nu, es runāju nepaprašinātiem teikumiem. Viņš tagad iegūst Latvijas pilsonību. Tad nevarētu, cilvēks jau bez Latvijas valodas zināšanām nevarētu iegūt Latvijas pilsonību, vai ne? Lietām, kungs. Viņš jau cits krievis runāja par tā. Viņš atbildēja sarežģītākiem jautājumiem krievis. Es gribētu atvainoties. Helmanis raidījuma viens pret vienu sākumā arī atvainojās Latvijas iedzīvotājiem par to, ka iepriekš emocionālā noguruma dēļ esot pārpratis jautājumu un tāpēc noliedzis, ka viņam bija komunikācija vai tikšanās ar pašu Avenu. To, ka būtu samelojies, Helmanis neatzina. Savukārt Nacionālās apvienības valdes locekļi par partijas līdera Raiva Dzintara tuvā līdzgaitnieka Helmaņa aktivitātēm ap Avenu izsakās visai līdzīgām, piesardzīgām frāzēm. To es ne līdz galam saprotu, ja, un arī, protams, mēs neatbalstam, mums par to ir bijusi saruna arī valdē, ja, tak, un tas, es domāju, ir jautājums Helmaņa kungam. Es nevaru iedomāties, ka Nacionālās apvienības kādam deputātam būtu, vai ne tikai deputātam, bet biedram, ko runāt ar sankcionātām personām. Tā tas viedoklis ir līdzīgs arī daudziem citiem. Cita lieta, vai mums ir jārīkojās ar tādu kā Ogres mēra atcelšanas prasību, kā to daudzi gaida. Gribētu pasvītrot, ka izstāde nenotika. Skaidrs, ka šī tikšanās bija kļūda, un to arī, es domāju, kurš valdes loceklis atzīs un pateiks. Nu, absolūti nekādā veidā nevar atbalstīt to. Vienalga kāda ir bijuši motīvi, tā bija kļūda tikties ar Avenu kungu un
Un, es to nekad nevarētu darīt. Bijušais deputāts, tagad satiksmes ministra padomnieks Jānis Ieselnieks, tikmēr savu cīņu pret Ogres mēru publiski skaidro jaunībā pieredzēto saskarsmi ar Helmeni kā tupcīņas instruktoru. Helmenis šonedēļ paziņoja, ka no ieceres par Avena porcelāna izstādi atteicās, cienot aizsardzības ministres Ināras Mūrnieces un partijas vadītāja Raiva Dzintara paustos viedokļus. No Helmeņa paustā gan nav skaidrs, kāpēc viņš partijas līderiem par savām sarunām ar Avenu nepastāstīja ātrāk, jo izstāde tika atcelta pēdējā brīdī. Dzintars līdz šim bija komentējis vien pašu izstādi, bet ne Helmeņa sarunas ar miljardieru un viesošanos viņa muižā. Sarunā de facto Nacionālās apvienības līderis uzsver, ka lai gan situācija partijai ir sāpīga, apšaubīt Helmeņa godaprātu viņam joprojām neesot nekāda pamata. Viedokļu atšķirības mēdz būt, un tas nav nekas neparasts. Politika esmu no 16 gadu vecuma. Vienmēr mans mērķis ir bijis izveidot nacionālu organizāciju vienotu, kas nešķēļas, jo vēsturiski bijis dažādi. 100 un dažādas organizācijas ir veidotas, kuras ir šķēlušās, tāpēc, ka kādam nepatīk otra gaume, tāpēc, ka grib citādāk komatu programmā likt, vienmēr bijis akcents uz kaut ko atšķirīgu. Mans princips ir bijis cits. Tie cilvēki, kuriem ir vienot ideāli un kas spēj kopā strādāt, tiem ir jāstrādā kopā ar katru, vai ar Egilu Helmanu, vai ar kuri citu. Manu komandas biedres noteikti atradīšu gan atšķirīgo, gan tam, kam es pats nepiekrītu, gan kopīgo. Dzintars uzskata, ka pateicoties tam, joprojām ir viena nacionāla konservatīva organizācija, kura līdz šim spējusi saņemt stabilu vēlētāju atbalstu, būt valdībā un aizstāvēt savus ideālus. Vai Helmenis partijas reputācijai un reitingam šobrīd dot plusus vai mīnusus, Dzintars saturas vērtē. Viņš gan norāda, ka partija mēģina iekšējos konfliktus uz āru nenest, jo tas vājinātu organizāciju. Iespējams, šī nostāja ir palīdzējusi Helmenim līdz šim izvairīties no citu Nacionālās apvienības valdes kolēģu jautājumiem, un tā arī netop skaidrs, vai viņš atklātai sarunai partijas iekšienē vispār ir gatavs. Jūs pat bijāt tagad janvārī, februārī Nacionālās apvienības? Esmu apslīmis, redzēt, man ir aizmukas balss un es vienkārši… Darbā jūs esat? Darbā esmu, bet es nedodos kādiem citiem papildus pienākumiem. Tu jūs neesat ar valdi, tā kā, valdes formātā komunicē? Es mēģinu atgūt veselību. Skaidrs, tad, bet esat aicināts no valdes puses runāt? Par ko? Teiksim, par to pašu Avena, tikšanos ar Avenu. Tas jau sen viss ir izrunāts. Bet valdēs uzdodumi saka, ka mēs neesam runājuši, vajadzētu izrunāt, Helmeņa kungs nav bijis. Tāpēc gribu saprast, vai… Ne, Helmeņa kungs veseļojās, viņš mēģina atgūt veselību. Es vēlāk tad runāsiet. Es nevēlāk, es varbūt centošos ātrāk izrunāties. Bet runāt par valdi, kad jūs centīsieties partijas? Tad, kad būšu vesels, tad arī runāšu.